Arī šovakar mēs turpinām rubriku Zolitūde māca un dosimies uz laboratorijām, kur pārbauda un testē būvmateriālus. Vai to dara arī būvnieki? Vārds Matīsam Arnicānam. Lai arī kopš Zolitūdes traģēdijas drīz būs aizritējis pusgads, apgalvot, ka celtniecības jomā tikumi būtu mainījušies, īsti nevar. Lai gan celtnieki sākuši pievērst lielāku uzmanību materiālu tehniskajai dokumentācijai, to reālo kvalitāti laboratorija apstākļos pārbauda vien rētais. Aizvien esošās problēmas nozarē nenoliedz arī ekonomikas ministrija, tomēr tā norāda, ar likumdošanas un represīvām metodēm visu nav iespējams panākt. Jāmainās arī nozarei. Vai tas notiek? Stāsta Kārlis Roķis. Rentgena aparāti, endoskopu un ultraskanes diagnostikas ierīces, kuras līdz šim vairāk redzētas mediķu kabinetos, atrodams arī laboratorijās, kur pārbauda arī celtniecībā izmantojamo konstrukciju kvalitāti. Ar endoskopu tiek pārbaudīta caurules savienojuma vieta iekšpusē, bet ar ultraskanes ierīces metinājuma šūves kvalitāte. Citi ierīces nosaka konstrukcijā izmantotā metāla sakausējuma sastāvu. Līdzīgi kā medicīnā, arī šeit cilvēka dzīvības cena ir augsta. Ja konstrukcijas būs nedrošas, atkārtosies līdzīga nelaime, kāda notika Maksima lielveikalā. Lai gan pēc šīs traģēdijas amatpersonas solījušas pievērst krietni lielāku uzmanību kvalitātes nodrošināšanai būvniecībā, atsevišķi eksperti norāda, ka nekas daudz nav mainījies, un risks, ka ēkā varētu tikt izmantot materiāli ar nepietiekamu stiprības pakāpi, aizvien ir augsti. Uzticēties papīriem, diemžēl, nevar. Tas, ko mēs redzam, ka divi no trijiem izstrādājumiem, kuriem nāk papīri, aizmugurē tomēr neatbilst šīm kvalitātes prasībām, kas papīros norādītas. Ja? Īpaši tie ir izstrādājumi, kas nāk no austrumu puses, no Ķīnas. Ja? Tur, praktiski šie papīri, rakstīts viens, kvalitāte pilnīgi cita. Lai pārliecinātos par izmantoto materiālu kvalitāti, praksē nepieciešams pārbaudes laboratorijās. Latvijas būvniecības uzņēmēji gan uz to nav nāski. Arī inspekta klienti pamatā ir uzņēmumi, kuri ražo metāla konstrukcijas eksportam. Mūsuprāt, tā problēma ir, kad cilvēki neinteresējās par pašām kvalitātes prasībām. Jo faktiski kvalitātes jautājumu atbilstību kvalitātes standartiem Latvijas būvniecībā nav vajadzīga. Ja? Šobrīd ir tā, kad runā cilvēki par dažādiem papīriem, par dažādām cenas jautājumiem, bet par pašu kvalitāti nerunā. Atbildība par kvalitāti šobrīd Latvijas būvniecībā par būvi nav noteikti nevienam. Diemžēl tā ir situācija, ka cilvēki Latvijā, kas piedalās būvniecībā, šo standartus nelieto, standartus nelasa un arī atbilstošiem standartiem nestrādā. Druķis rādas divas it kā sākotnēji līdzīgas skrūves, lai gan to diametrs ir vienāds, celtniecībā jau izmantoto skrūvi nekādā gadījumā nevarēja lietot būvniecībā, jo tās vītnes noturība pret deformāciju ir krietni zemāka. Turklāt profesionāļa acī atšķirība bija jāredz uzreiz. Celtniecībā izmantojamajām skrūvēm uz to galvas ir īpaši šmarķējums. Lietotēji tāda nav. Nedaudz labāka situācija Latvijā ir betona konstrukcijām. Rīgas Tehniskās universitātes profesors Aleksandrs Korjakins atzīst, ka paralēli dažādu betona jauno tehnoloģiju testēšanai augstskolas laboratorija darbiniekiem bieži nāks uzņemties arī patologa anatomu funkciju, jo būvnieki ar paraugiem griežas pēc padomu tad, kad radušās reāls šaubas par veikto darba kvalitāti. Tas tomēr tā un tā paliek cilvēciskais faktors, kurš ietekmē. Pilnīgi ir dots 100% garantiju, nevar, nu, manuprāt, neviens cilvēks, jo ir posms, kur materiāli ir pārbaudīti, ir posms, kur viņi izmantot un būvēti. Tāpat kā ar sertificēšanu. Ja? Var atvaist uz pārbaudē ļoti labu izgatavot kvalitatīvu paraugu un pēc tam izmantot paša būvlaukumā neatbilstošu materiālu. Neatbilstība betona kvalitātē tiek konstatēta apmēram 10 līdz 15% gadījumu. Pēdējā laikā nepilnībības vairs gan samazinās. Tikmēr būvniecības joma pāraugošā ekonomikas ministrijā norāda, ka visas problēmas ar likuma spēku un represīvām metodēm vien nevar sakārtot. Aizvien liela daļa sagrūšā Maksima lielveikala celtniecībā iesaistīto speciālistu un uzņēmumu nevar sūdzēties par darba trūkumu. Būvniecības nozarē nepastāv stingri ētikas principi, kuri liktu arī pašai nozarē kaut kāda veida reaģēt uz pārkāpumiem biedru vidu. Galgalā ir speciālas profesionālas biedrības, profesionālas organizācijas, un šīm organizācijām būtu jāsaprot, ka ja gadījumā viņi ir iedevuši cilvēkam, speciālistam sertifikātu, kas apliecina viņa kvalifikāciju, tad šīs nozīmē arī uzņemties atbildību par to, ko viņš dara. Un tāpēc varbūt jāizdod mazāk sertifikāti, bet jāizdod tieši tiem cilvēkiem, kuriem var uzticēties pēc tam pasūtītājs.
Lai arī pēc traģēdijas Zolitūdē drīzumā būs aizritējis teju pusgads, pat atbildīgo valsts dienestu pārbaudēs aizvien nākas secināt lētu un bieži vien nepiemērotu materiālu izmantošanas gadījumus. Tās ir sekas gan publisko, gan pēdējā laikā arī bieži vien privātajā sfērā pielietoto iepirkumu principam. Izvēlamies lētāko, bet nepadomājam par drošību. Kārlis Roķis, Māris Jurgensons, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija. Gan nozeres, gan valsts institūcija pusē ir zināma vienprātība, ka lētākās cenas princips, kas pēdējos gados dominējis būvniecības nozarē, nevienmēr nodrošina sagaidīto kvalitāti. Turklāt, kā redzējām sižetā, atbilstošas dokumentus izvēlēto materiālu kvalitātes apliecināšanai var piemeklēt. Cita aina paveras, kad materiāli nonāk līdz laboratorijām. Bet, piemēram, skrūvju vītnes pēc Liepājas metalurgas slēgšanas Latvijā nemaz nevar pārbaudīt.